Re! Viss ēters ir te! Šodien paziņots aizvadītā gada vārds. Tas ir kvadrātkots, bet ne vārds, sadarbspējīgs. Par vārdu nozīmi un gadspārdu no to teicienu vairāk interesējās Dāvids Freidenfelds. 2021. Gada nevārda finālisti bija lokalizē, piemēram, ugunsgrēku, murālis, sienas gleznojums, posts, ieraksts, piemēram, sociālajos tīklos un iekļaujoša valoda. Rīgas Latviešu biedrības Latviešu valodas attīstības kopa par 2021. Gada nevārdu izvēlējās sadarbspējīgs. Cilvēkiem tā sajūta, ja viņiem nav šī sertifikāta, tad nevis ka sertifikāts ir sadarbspējīgs, bet šis pats cilvēks ir sadarbspējīgs vai nav sadarbspējīgs. Valodnieki vārdu salikumu sadarbspējīgs sertifikāts iesaka aizvietot ar derīgs sertifikāts. Bet pagājušā gada vārda finālisti bija balstpote, līdzestība, ribjosla, tīkšķis un pat staķīši. Staķīši. Rīgas mēra vārdā nosauktie stabiņi, kas Rīgā strauji parādījās gan vietā, gan nevietā. Par gada vārdu tika izvēlēts kvadrātkots. Bet gada savārstījuma tituls ziņu virsrakstam Honda līdz 2050. Gadam plāno panākt nulle bojāgājušos uz ceļiem. Ļoti iegriežta tas, ka vārdam panākt ir divas nozīmes. Viens ir panākt kaut ko vēlamu. Vēlams parasti ir pozitīvs. Nulle, diemžēl, nav pozitīva. No otras puses panākt skrienot pakaļ ir vēl labāks variants. Latviešu valodas attīstības kopā tika izraudzīts arī gada spārnotais teiciens. Uz šo titulu kandidēja ministru prezidenta Krišjāņa Kariņa teiktais – draugi nav labi, bet par uzvarētāju tika atzīts valsts prezidenta Egīla Levita komentārs pēc potes saņemšanas. Ļoti labi jūtos, es neko nejūtu. Dāvids Frenenfelds, Latvijas televīzija.